Sveiks! Šodien lasīsim grāmatu Noslēpumu enciklopēdija, ko sarakstījuši Džūdija Allena. Dīvainas parādības, neparasti ticējumi un mistiski notikumi. Skatāmies, kas tur ir iekšā. Pirmā nodaļa grāmatā ir par spokiem. Un šodien es lasīšu par spoki jūrā. Spoku kuģi, kurus vada rēgu apkalpes, mēdz burāt atklātā jūrā. Turklāt parasti tie ir redzami vētras laikā. Dažkārt šie kuģi šķiet atkārto savu pēdējo braucienu, pirms Bangas vai Klintis tos iznīcināja, bet jūrniekus noslīcināja jūrā. Vēl citi spoku burinieki esot pakļauti atriebīgiem, nolādētiem gariem, kas tiecas izraidīt nelaimi un pazudināt ik katru kuģi, kura apkalpe tiem pievērš uzmanību. Leģenda par klīstošo holandieti iedvesmoja Rihardu Vāgneru sarakstīt operu Klīstošais holandietis. Viens spoku kuģis tomēr ir pazīstamāks par citiem. Tas ir 17. gadsimta holandiešu tirgotāju kuģis, kāda brigantīna, kas traucas pa viņiem pilnās burās, pat bezvēja laikā, dažkārt pārdabiskas gaismas ieskauta. Leģenda vēsta, ka holandiešu kuģotāji iekļuvuši nelaimē, pūloties apbraukt bēdīgi slaveno labās cerības ragu Dienvidāfrikā. Vieni stāsta, ka kuģi kapteinis Henriks van der Kedekens atteicies meklēt patvērumu ostā. Citi, ka to neļāva vētra. Tomēr vairums uzskata, ka kapteinis vērējis apbraukt zemes ragu, pat ja viņam būtu jāburā līdz pastardienai. Un šķiet, ka tieši to Van der Dekens tagad ir spiests darīt. Dažkārt viņš cenšas piebraukt cieši klāt kādam kuģim, lai it kā nodotu vēstules, taču neviens, kas tās paņēmis, neizdzīvo. Patiesībā nolādētā kuģa ieraudzīšana vien jau ir ļauna zīme. Klīstošā holandieša parādīšanās ir reģistrēta daudzu kuģu žurnālos. Šo kuģi redzējuši Adatas ragā, Bākas uzraugi, britu princis Džordžs, karalis Džordžs V, romānu Nežēlīgā jūra un kapteinis autors Nikolais Monserats, kā arī romānu Jaunā meža bērni un spoku kuģis autors kapteinis Frederiks Varja. Skeletu kuģis, arī Libertanos, ir holandiešu spoku kuģis, kas mēdz piepeši parādīties uz pilnās burās, traukties pa viļņiem. Visa šī kuģa apkalpe ir skeleti, sākot ar kapteini pie stūres un beidzot ar to, kurš sēž novērošanas platformā masta augšgalā. Tāpat kā klīstošais holandietis, arī Libertanos ir viens no sodītajiem kuģiem, kuri nolemti mūžīgai burāšanai pasaules okeānos, vai vismaz tik ilgi klātesošai jūrās, līdz apkalpes locekļi nožēlos savus grēkus un lūgs piedošanu debesīm. Kuģa nosaukums Libertanos tulkojumā nozīmē atbrīvojiet mūs. Varbūt šie vārdi patiešām neskan kā izmisīgs lūgums. Palatīnas ugunis, kuras redzamas starp Bloku salu un Rodaleindu, ASV, austrumu krastā spoži uzliesmo un tad izgaist jūrā, it kā kuģis būtu aprīts ugunsgrēkā un nomiris. Par šīs pokošanās cēlošiem ir pretrunīgas liecības. 1738. gadā kāds kuģis, kas veda imigrantus no Pfalces, tagad Reinzemece Falsa Vācijā, avarēja un tika izskalots krastā. Par tālāko nav vienprātības. Daži teica, ka pasažieri tikuši izglābti, bet citi apgalvo, ka salinieki viņus noslepkavojuši un pēc tam nodedzinājuši pašu kuģi.